tas pārtiks, nu, pagaidām diezgan interesants mačs no vienas laukuma puses uz otru. Īpaši bumba neuzturās laukuma vidus daļā. Strots, nāvis Indrāns. Prasa bumbu abas, tagad viņam arī sako piespēle. Abas labi pieslēdzas, tagad ieskrienas Abdullahi, viņam arī piespēle. Laba piespēles lokuma Abdullahi gar vārtiem! Un ir viens-viens! Adamu Abdullahi, otro spēli pēc kārtes. Gūst vārtus, tiešām labs uzbrukums. Abas iegāja vidū, Indrāns sagaidīja īsto brīdi, piespēlēja gar diviem pretiniekiem. Abas tālāk gar aizsargiem piespēlēja sagaidot Abdullahi sprintu un Abdullahi trāpīja tālajā stūrī. Nu šeit ir jautājums, vai Meļņčenko tomēr nevarēja arī šeit izglābt. Nu nevar teikt, ka viņš būtu vainīgs, bet iespējams, ka veiksmīgāk nospēlēt varēja. Šeit Ingu Šnapa nepārtver bumbu, Abdullahi tālajā stūrī. To zemes spēlēt pret Jeganju Pazičoku, bet uz vidu prasa bumbu. Uz uliņš, bet nospēlē tālāk pa labo malu. Aizsardzībā pa labi spēlē Usmats Abase, viņam trešais numurs pa kreisi, ka Belos Riba. Otrādi, bet te jau vārti! Lūk tā, es vēl runāju par sākumu sastāviem, par to, kurš tad spēlē, bet pirmajā minūtē mete gūst. Šķiet, ka ātrākos vārtus šo sezonu un atkal tāpat kā spēlē pret Liepāju izvirzās vadībā. Adamu Abdullahi tie ir pirmie vārti šo sezonu. Jā, neticās, bet šis ātrais uzbrucējs vēl joprojām nav atzīmējies ar vārtu gūmu virsīgā. Redzam, izskrien viņš no aizsargu mugurām, apskrien viņš Nauri. Pirmā cīņa astotdaļa finālā. Grobiņas komanda un šobrīd moments un pirmie vārti. Nu, diezgan ātri pirmie vārti. Nigēriešu leģionārs spēlētājs ar 10. Numuru. Ir gūs vārds Adamu Abdullahi. Nu, nepaspēja vēl izstāstīt savu domu pirms spēles, ka ļoti svarīgi valmieriešiem redzam atkārtojumā. Sitiens uzreiz no gaisa. Elvis Arnavs. Iegūt sudrabu, ja vēl spēles neuzvar. RFS. Un tomēr šķiet, ka Ventspils savā laukumā pēdējā spēlē. Arī ko teikt, Pols Ašvards, nu tā ir tāda, manuprāt, Pola viltība. Šeit ir viens pret nulli, Abdullahi. Spēles 19. Minūtē izvirza metu vadībā un nopelna šos vārds Abdullahi. Bija viņš ļoti aktīvs, bija viņš pamanāms un šeit viņš nopelna gūts vārds. Jā, bija rikošets, jā, nedaudz paveicās no oša kājas, manuprāt, bumbu ielido vārtos, bet tie ir Adamu Abdullahi vārti tikai un vienīgi viņš šos vārtus nopelna. Un viens pret nulli meta pelnīt izvirzās vadībā. Vardaņāns, var arī uzsist Vardaņāns, bet vēl labāk viņš izdara, viņš piespēlē un tur vārtu guvoms, 3-1! Atkal trīs vārtus ielaiž Liepāja, nu nekas jauns tāds nav nekāda jauna ziņa. Un izskatās, ka šajā mačā viss ir beidzies, šogad mums būs jauns čempions, tagad par 100% to varētu pateikt. Un arī cīņa par 5., 6., 7. Vietu atkal sāsinās, atkal parādās iespējas un cerības metai. Laba piespēle, MSIS jāsit! Lieliski Abdullahi! Vārti! 2-0 spēles 27. Minūtē, 2-0 Adamu Abdullahi gūst skaistas vārtas un kas par svinībām Abasam Abdullahi un tagad arī visai pārējai metas komandai 2-0 spēles 27. Minūtē un meta braši soļo pretī uzvarai 2-0 kārtējā kļūda Daugavpilī aizsardzībai, bet cik eleganti, cik augstasinīgi visu izdarīja meta. Roberts Uldriķis uzņēma bumbu, vēlāk pie bumbas tika MSIS tā vietā, lai izdarītu sitienu MSIS. Vārtus metas. Kad es ir bijis slēgts stadions. Abdullahi apspēlē malā Piļievu. Un cita Abdullahi! 1-0! Adamu Abdullahi stūrītī precīzāk nevarēja būt. Bet, nu, Nika Piļievs dabūs par šo epizodi.
apspēlē tīri viņu nigērietis un no Rita Krelks, jā, Ritus Krelks bija pret. 57 minūtes viņš nospēlēja un nopelnīja noraidījumu. Un 33 minūtes plus kompensācijas laiku meta spēlēja vairākumā, bet tomēr neizšķirtu neizdarāva. Smētāju uzrukums bija ātrāk jāsit pa vārtiem. Rendijam Šībasam, labi, bumba paliek metā. Ozoliņiem Rihards Ozoliņš atpakaļ nigērietim Abdullahi. Nu, skatāmies, ko beigsies šī cīņa, beigsies šī cīņa. Stuglis, jā, nu, droši vien tāpēc arī jau metas komandas. Aizbīt uz priekšu, lai būtu kam centrēt savu loku. Man, protams, arī Gauričs labi spēlē ar galvu, bet, protams, arī Elvis Stuglis ir garāks. Un šajos centrējumos varbūt lielas problēmas metas pietiekam īsajiem aizsargiem. Un šeit Abdullahi, nu, nebija tik labs moments, šeit drīzāk tik vai. Abdullahi apspēlē pretinieku un tagad viņam ir iespēja doties uz priekšu, pieprasa Andris Rihards arī pārējiem. Sekot Abdullahi, piemēram, Abdullahi jau soda laukumā bloķēts viņa pies, bloķēts viņa sitiens vai Dinārs Arslavans. Tikmēr vēl Abdullahi izkupienā. Tāds, jā, pagaidām neizdodas nogās Batē no Baltkrievijas galā. Vadošās komandas troņa, bet šāds mērķis ir un domāju, ka tuvākais gados Soļigorska. Šeit ir atkal izdarīt to pašu, ko iepriekš. Šoreiz neveiksmīgi un Spartaks pamatīgi iekrīt 2-2. Un Abdullahi varēja varbūt pats skriet, bet tomēr abas fantastiski ātrumu. Aizskriet garām aizsargam, viens pret vienu, abas. Ne. Tāvis Indrāns. Krīt Tāvis Indrāns, bet uzrakums turpinās. Abdullahi būs pirmais, aizmuguras nav Abdullahi pārākā slēņa. Abdullahi sanāk. Tagad uz to vastābu saglabā bumba metats. To laukumā piespēles zīties pa vārtiem Rikošeti, Rikošeti un Sisko. 19, 20 numuri cīnās. Mums te tādi interesanti dueļēji, bet Abdullahi saņem bumbu. Un uzrakums turpinās. Elis ar tiem šoreiz vienspilnēt neko neieguva. Abdullahi aizmugurē. Neapmierināts Abdullahi. Bet meta dodas uzbrukumā, ja atceramies pagājušo spēli. Tā paskatāmies, centrējums, Uldriķis pacīnās, labi pacīnās, bet bumba pie Uvarenko. Atpakaļ Emsim, saņem bumba Abdullahi. Abdullahi apspēlē pretnieku un iecentrē bumbu soda laukumā. Jelgava varētu cīnīties par otro, trešo vietu apmeklējumu tabulā. Sezonas izskaņā. Birka labs centrējums, Birkam arī divi labi centrējumi bija iepriekš. Nu, interesanti izspēle, neveiksmīga izspēle. Nu jā, dažreiz vārds interesants, nozīmē slikts latviešu valodā. Intrāns Abdullahi uz priekšu Ivanovam, Ivanovs cīnās te Minkevi. Metā vienu pirmajā puslaikā vēl. Labu piespēlu garu vārtiem un adī. Atspēlēt pretiniekam ir arī sajūta tāda, ja būs 2-1, tad sekos arī 2-2 un tā tālāk, jo, nu, meta mēdz šādi. Negluži salūs, bet, nu, ka sāk tā lavīna iet, tad parasti aiziet tā pati spēlē. Perfektu lūkam. Abdullahi. Labi apmāna viņš Timofejevu. Indrans. Mēs runājam par spēli paši. Kā funkcionās Kaspars Gorkš. Nodroši tās mums šīs spēles. Tikai vienu pendeli metē ir izpildījusi līdz šodienai virslīgām 20 spēlēs. Šodien otrā un turklāt arī 6 pendeles bijušas uz metas vārtiem. Un snaiperiem, bet nu, tas viss ir tādēļ, ka ļoti līdzvērtīgs čempionāts ar sasmīgtām spēlēm. Abdullahi izspēlē Ivanovam. Diezgan labs sākums bija metē, bet nu, pirmās laika beigās ielēja divus vārtus. Abdullahi. Nezinu, bīstams moments šeit varbūt Abdullahi iet vidū un nopelna tiešo brīvstienu, tā ka šeit ir iespēja. Un arī Adileki tur patās ar saviem pieciem. Viens hetriks un tu jau esi līderos. Indrād. Otrajā kārtā meta zaudē Spartakam ar rezultātu 2-4, tādu pašu rezultātu, un tur spēle arī attīstījās gandrīz līdzi. Un uzbrukums caur kreiso malu. Tur Abdullahi tehniski apspēlē vienu otru. Varēja iekrist, bet nu tur bija vārtu pārliktis.
Un tagad atkal Abdullahija aizskrien, viņš no Ginta Freimaņa bīstami. Un Indrāna Kleruhē. Un iedarbina kreiso malu, kur Abdullahi un arī Abas. Abdullahi apspēlē vienu sitienus, vai piespēlē vairāk, bet tur Reķko bija ceļā. Un te jau Andrejs Pereplota. Kur viņu arī neredzēsim. Adamu Abdullahi saglabā bumbu. Spēlē pret... Meta uzbrukuma Abdullahi. Bumbas starp kājām mēģinam izturīt un tagad var...